Re, viss ēters ir te! Bet karš nāk ar savām sekām un jāsaka, kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā Latvijā varētu būt ieceļojuši 3 līdz 4 tūkstoši Ukrainas valsts piederīgo. Lielākoties sievietes un bērni. Šodien valsts prezidenta kundze Andra Levita tikās ar 16 bēgļiem, kuri izmitināti Latvijas samariešu apvienības telpās. Ļoti cieši arī bērni, piemēram, ceši slimnīcās māmiņas ar bērniem, bērni, kuri slimo no pirmā tipa diabetu, viņiem insulīna pietrūkst. Tie bērni lēnam mirst. Stāsti ir par vecākiem cilvēkiem, kuri ir uz gultas, kuri nevarēs savus dzīvokļus, savas mājas atstāt, ka bumbas kritīs. Satīkos ar cilvēkiem, kuri ir piedzīvojuši militāro operāciju. Bet viņi nerunā par militāro operāciju, viņi runā par karu. Viņi runā par patversmēm no bumbām, viņi runā no bēgļu gaitām, viņi runā par par atstāšanu savu sabombardēto māju. Šo 16 cilvēku vidū ir arī 13-gadīgs puisis, kura ģimene palika Ukrainā. Māte ar mēnesi vecu bērniņu par viņu ceļu uz Latviju. Plašāk stāstīsim 8:00 vakarā Panorāmā.